2014. gada 17. maijā mēs nodibinājām jauno konservatīvo partiju. Tie bija 223 cilvēki, kas to izdarīja. Un toreiz reti kurš ticēja, ka mēs nonāksim šeit. Kā no ozola zīles izaug ozols, tā no godīgu, drosmīgu un gudru cilvēku vēlēšanās ir izaugusi jauna un konservatīva tautas kustība. Konservatīvas nevis kaut kādā stagnātiskā izpratnē, bet kā moderns cilvēks, kas atzīst tradicionālas vērtības un vēlas attīstīt valsts uz gadsimtos pārbaudītu tradīciju pamatiem. Un mēs nonācām pie partijas idejas, ka tā būs moderna konservatīvā partija, progresīva konservatīva partija, proti latviski mēs to varētu teikt, jaunā konservatīvā partija. Jaunās konservatīvās partijas aizsākumi meklējami laikā, kad tās idejas autors un dibinātājs Jānis Bordāns bija tieslietu ministrs. Nacionālā apvienība un tās sponsori maksātnespējas administratori asi iebilda pret sāktajām reformām un padzina Jāni Bordānu no tieslietu ministrijas un partijas. Neesam dzimuši, lai padotos, teica Jānis Bordāns ar domu biedriem un tika nodibināts jauns spēks, kuram jākalpo sabiedrības nevis sponsoru interesēm. Jaunajai konservatīvajai partijai augot un attīstoties, tai pievienojas arvien lielāks cilvēku skaits. Un mēs esam kļuvuši par vienu no lielākajām politiskajām kustībām Latvijā. Šobrīd jaunajā konservatīvā partijā ir aptuveni 900 biedru. Mēs šobrīd esam 4. Lielākā partija Latvijā. To ne visi zina. Un mans mērķis ir, lai mēs gada laikā kļūtu par lielāko partiju no šī brīža. Un 3 gadu termiņā es gribētu, lai mēs kļūstam par lielāko partiju Baltijā. Mums tad stipri jākonkurē ar Lietuvas kolēģiem, kuriem partijas sākās no 10 tūkstošu biedriem un normālā partija aptuveni 20 tūkstošu biedru. Par vērtībām ir nevien jāiestājas, par tām ir arī aktīvi jācīnās, un mēs to darām. 18. novembra Republika – latviski runājoša nācija, demokrātija un tiesiskums, ģimene, labklājības valsts un geogrāfiskā piederība Rietuviem. Mēs stipri satveram mūsu vectēvu atstāto karogu un nesam to tālāk, lai nodotu to saviem bērniem. Mēs nepieļausim, ka pie varas mūsu valstī nāk zaļās saskaņas koalīcija. Cilvēki, kas šobrīd stājas jaunā konservatīvā partijā, pārsvarā kā iemeslu tam min, ka viņi nevēlas dzirdēt no saviem bērniem pārmetumus. Tēti, tēti, ko tu esi izdarījis lietas labā? Cilvēki no visiem Latvijas novadiem pievienojas mūsu kustībai. Jaunā konservatīvā partija ir Liepājā, Ventspilī, Talsos, Kuldīgā, Jelgavā, Saldū un Bauskā. Limbažos, Valmierā, Smiltenē, Jēkabpilī un Balvos. Ogrē, Mārupē, Ķekavā un Rīgā. Mūsu cilvēki ir Tukumā, Dobelē, Jūrmalā, Ķegumā, Alūksnē, Rēzeknē, Daugavpilī un mūsu skaits turpina strauji augt. Šogad mūsu mērķis ir būt pārstāvētiem ik katrā Latvijas novadā. Man šī izvēle bija ļoti vienkārša, jo strādājot korupcijas novēršanas un apkarošanas birojā vairāk kā 10 gadus man bija tā iespēja pārliecināties par to, ka faktiski neeksistē uz to brīdi pilnīgi noteikti, neeksistē neviena politiskā spēka, kuri darbotos brīvi no šiem sponsoriem, šiem atsevišķiem ekonomiskiem grupējumiem vai konkrētām personām, kad šie politiskie spēki nav neatkarīgi savā lēmuma pieņemšanā, un nereti šie lēmumi tiešām ir pretēji visas tautas, visas sabiedrības interesēm. Mani uzrunāja cilvēki, partijas biedri, kuri ar deksmi ieliek savu laiku un enerģiju ar mērķi padarīt šo valstu labāku. Mani uzrunāja tas, ka partijai ir stingrs mugurkauls, pēc kura tad var arī izvērtēt
kāda būtu rīcības plāna, kāda būtu ierosinājuma, kas būtu darāms valstī. Mana iešanā politika bija tāda visnotaļ loģiskā. Viņa bija tā kā iepriekšējā darba turpinājums. Vienīgais veids, kā tiešām var mainīt notiekošo valstī, tas ir iegūt politisko varu, proti iegūt iespēju gan iecelt amatos amatpersonas, izvēlotos tiešām viskompetentākos, visgudrākos, gan arī pieņemt attiecīgus likumus, lēmumus. Tikai politiskā vara nosaka to, kā dzīvos mūsu Latvija, par kuru jomu mēs nerunātu, vai būtu veselības aizsardzība, ekonomika. Valsts vara nosaka pēc būtības to, kā dzīvos pedagogi, kā attīstīsies uzņēmēja darbība un arī to, kā strādās tiesību sargājošās iestādes. Nekas cits. Tieši 100 gadi svinību gadā Latvija sastopas ar lielāko izaicinājumu tās pastāvēšanai un demokrātijai pēc neatkarības atjaunošanas. Mēs aktīvi stāvam Latvijas brīvības sardzē, prasot rīcību no valsts prezidenta pēc atklātībā nonākušajām oligarhu sarunām. Protesta akcijās pie Rīgas pils un Rīgas domes mēs aicinām cilvēkus paust savu viedokli. Mēs aktīvi uzrunājam cilvēkus sociālajos tīklos, izgaismojot dažādas netaisnības. Mēs pavisam nesen redzējām Latvijas bankas prezidenta aizturēšanu, un tas izsauc milzīgu sabiedrību šoku, pārsteigumu. Bet es jums varu teikt vienu, ka tie cilvēki, kas ikdienā strādā, pieņemsim te pašā korupcijas novēršanas un apkarošanas birojā, ar tādām lietām saskarās ikdienā. Šis stāsts nav unikāls. Šis stāsts ir, teiksim, tā jau ar zinām vēsturi, bet citu stāstu vidu tas nav pats briesmīgākais. Politiskās partijas jau atšķirās tikai un vienīgi pēc nosaukuma. Pēc tā darbības modeļa viņi jau neatšķirās. Vienalga, kā tu viņu nosauc, vai tā ir Saskaņa, vai ZZS, vai Nacionāla apvienība, šīs partijas savā starpā par visu vienojās. Un viss tas cirks, ko dara šīs partijas pirms vēlēšanām, vienām vai otrām, pozicionēt sevi tā vai savādāk, tas viss tiešām ir tikai teātris priekš šiem potenciāliem vēlētājiem, lai viņus turpinātu, vazātais deg un muļķot. Tagad ir atkal laiks, kad ir jācīnās. Un lai arī mēs esam izcīnījuši neatkarību, NATO, Eiropas Savienību un tā tālāk, bet tagad ir tieši tāds brīdis, kad, es domāju, mēs esam apdraudēti atkal. Un daļiem mēs esam apdraudēti, jo mēs esam ieslīkuši tādā komforta zonā. Un tā komforta zona ir ļoti bīstama, jo īstenībā mums kaimiņu valsts, un citi nedraudzīgi spēki apdraud šo te mūsu komfortu un lielākā mērā nekā mēs to domājam. Tā kā ir laiks piecelties no divāna un pacīnīties par to, lai ne tikai uz šādu īsu brīdi, bet arī uz daudzām paudzēm uz priekšu mums būtu tāda valsts, par kuru mēs varētu lepoties. Neviens no tiem, kas šobrīd bauda reālo varu, valstī. Un tā, diemžēl, nav Latvijas tauta. Neviens no viņiem nav gatavs atteikties no varas. Un varbūt nevis tāpēc, lai vēl vairāk vairotu savu šo labklājību, bet šobrīd varbūt vairāk domājot par to, kā saglabāt drošību sev. Kā nodrošināties no tā, lai nenāktos atbildēt par visu nodarīto. Un skaidrs ir viens – tas ir karš. Un nevajag sev mānīt, tas ir karš. Jaunā konservatīvā partija ar savu nostāju un principiem piesaista pieredzējušus dažādu jomu speciālistus ar pasaules līmeņa izglītību, zināšanām un pieredzi. Mīlēt var tikai to, kam tu velti savu laiku. Laiks, ko pavadām kopā, ir mūsu zemes labumā. Mēs sanākam kopā, diskutējam, domājam, apspriežam. Mēs to darām ar vienu vienīgu mērķi, lai atrastu godīgāko un gudrāko risinājumu Latvijas valsts un tautas uzplaukumā. Man ir 3 bērni. Es gribu, lai viņi dzīvo sakārtotā valstī. Un es redzu vienkārši, ka ir ļoti daudz darāmā. Mēs pirms 1,5 gada atgriezāmies ar ģimeni Latvijā no Beļģijas. Mēs tur pavadījām vairāk kā 10 gadus. Un manī jau
ilgāku laiku brieda tāda kā sajūta, ka nu, ir laiks kaut ko dot atpakaļ valstī. Varbūt, ja, teiksim, izmantot tās zināšanas, to pieredzi, ko es iegūs visu šo gadu laikā, nu, gan darba ziņā, gan izglītības ziņā un tā tālāk. Es jūtu, ka es esmu tiešām, es varu iet un darīt lielas lietas. Uzdāvināt bērniem tādu valsti, kādu mēs gribējām. Tādu vidi, apkārtēju, labu vidi, kur cilvēki ir izpalīdzīgi, laipni, nav alkatīgi, bet vienlaikus viņi strādā un es ticu, ka būs tas, ka Latvija pat reāli pārtikas var būt un vienkārši tajā būs patīkami dzīvot. Mēs ne tikai leposimies, vienkārši mēs tajā dzīvosim skaidrs ar tādu skaidru pārliecību. Tas ir kaut kas, ko tu vari izdarīt. Nu, man liekas, ka tas ļoti iedvesmo. Nu, mani tas ļoti iedvesmo, ka es varu iedomāties, lūk, mēs izdarīsim šo lietu un viņi varēs darīt tālāk kaut ko. Un ņemties ar visiem tiem, kas, kā saka, zagļiem un bandītiem, viņam vairs nevajadzēs. Darbs Latvijas pašvaldībās un arī Rīgas domē parāda jaunās konservatīvās partijas spēku un kompetences. Pašvaldību vēlēšanās mēs Rīgā kā atsevišķa partija ieguvām lielāko pārstāvniecību. Mēs izgaismojam miljonu izsaimniekošanu Rīgas pašvaldībā. Mūsu nērtie un trāpīgie jautājumi atsedz Rīgas saimnieku nekompetenci un izšķērdību. Visu izšķir motivācija un prioritātes. Gan privātā dzīvē, gan lēmumu pieņemšanā, gan profesionālā. Ja tu kā prioritāti redzi sakārtotu Latviju, cilvēkus, kas leposies arī ārzemēs, ka viņi ir latvieši, cilvēki, kas leposies ar augstākām amatpersonām, kas teiks, ka mūsu prezidents ir vislabākais prezidents, mūsu premjerministris ir gudrākais un tālredzīgākais. Ja prioritāte ir tādi likumi, kas palīdzēs uzņēmējiem no nulles nodibināt uzņēmumu, ka politiskā vide būs tāda, ka arī cilvēks, kuram nav naudas, varēs stāties partijā un kļūt par politiķi. Ka politika nebūs tikai bagāto izklaides. Tad, kad es esmu kļuvis turīgs, ar ko man vēl nodarboties, iešu, ka es politikā izklaidēšos politikā. Tā nedrīkst būt. Čekistu, komunistiskās partijas biedru un oligarku uzturētais noziedzīgais mafiozais tīkls žņauns mūsu valsti. Latvijas valstī nedraudzīgi spēki neatlaidīgi cenšas mūs sašķelt. Mūsu zeme ir kļuvusi par netīrās naudas atmazgāšanas lielvalsti. Vai atmoda ir patiesi notikusi? Vai cīņa par Latvijas brīvību ir galā? Mūsu gaida šajā turpmākajā laika, kas brīdī līdz vēlēšanām, gaida ļoti, ļoti, nu, es teikšu, intensīvs un saspringts periods, kurā nu, būs ļoti daudz negācijas, būs ļoti daudz melnās negatīvās kampaņas pret visiem tiem, kuri radīs jau kādu apdraudējumu tiem, kas šobrīd reāli bauda šo varu valstī. Ja šis nebūs lūzuma punkts šīs gads, šīs vēlēšanas rudenī, tad man bail, ka mēs varam pazaudēt savu valsti. Jaunajai konservatīvajai partijai cilvēki tic, jo mēs neesam nopirkti. Mūs neuztur azartspēļu biznesmeņi, ātro kredītu plēsoņas. Mēs neesam oligarhu roklaižas. Tieši pretēji, mēs esam brīvi un paši lemjam savas valsts likteni. Šobrīd jaunajā konservatīvajā partijā neviens neseņem algu. Viss, ko jūs redziet, viss, kas ir noticis līdz šim, šo 4 gadu laikā, neviens par darbu nav saņēmis nekādu algu. Neviens netic tam, ka mēs visu šo esam izdarījuši faktiski bez finanšu līdzekļiem. Mums nekāda naudas maisa nav, nekādu lieli sponsori mums nestāv, bet mums ir arī ļoti viegli, jo neviens mums nepasaka aizkulisēs vai kādās viesnīcas numuriņos, kā mums ir jāpieņem lēmumi, vai kurš mums ir jāvirza noteiktajā amatā, vai
mums nav iespējams pateikt, ka tagad jūs, mēs jūs nolabējām, mēs jūs nosponsorējām, un tagad jūs nolabēsiet mūsu vai no azartspēļu, vai farmaceitu biznesu, vai kādu citu miljonu peļņas nesošo biznesu. Tas nav iespējams, jo mums nav nec netīrās, nec pusnetīrās, nec pelēkās naudas mūsu partijā. Mūsu komandā ir cilvēki ar pasaules pieredzi un zināšanām. Mēs zinām, kā atbrīvot Latviju no korupcijas važām. Un mēs zinām, kā mūsu zemi ierindot starp pasaules attīstītākajām valstīm. Tā lielākā problēma ir, ka mēs no sevi sagaidām pārāk maz. Mēs sagaidām pārāk maz no sevis kā tautas, no saviem vadoņiem, no līdzgaitniekiem. Ja, un mēs varētu sagaidīt no sevis vairāk kopumā kā tauta un arī izpildīt vairāk. Mums ir liels tās spējas, lieli tie talanti. Protams, darāmā ir ļoti daudz, bet es gribētu izcelt trīs lietas. Pirmais, kā tiek pieņemti lēmumi valsts pārvaldē. Un man liekas, ka pārāk daudz valsts pārvaldē tiek centrēts uz procesu, ja, nevis uz rezultātu. Būtībā bieži vien mēs redzam nu, tāds birokrātisks futbols, birokrātiska atrakstīšanās. Jautājumi netiek risināti pēc būtības. Valsts neusticās mazajiem un vidējiem uzņēmējiem. Ir pārāk daudz sataisīts dažādi regulējumi un prasības un ierobežojumi. Valsts kopumā netiek galā, kroniski netiek galā ar finanšu un ekonomikas noziegumu izmeklēšanu. Ja? Tad bieži vien tiek tvarstītas kaut kādas mazās zivtiņas, mazie kaut kādu uzņēmēji, tur pa mazām summām, daži simti, daži tūkstoši, ja? Bet, teiksim, tie nu, lielie schēmotāji, viņi būtībā staigā apkārt un gadiem ilgi un nu, ņirgājās pa valsti un pa tiesisko sistēmu. Kā mūsu bērni atminēsies Latvijas simtgades gadu? Ik katrs no mums var iztēloties sarunu ar savu mazdēlu vai mazmeitu. Mēs skatīsimies viņiem acīs, un ko mēs tur redzēsim. Mūsu vectēvu brīvības alkas ir Latvijas šodiena. Un kad mazbērni mums vaicās, kā jūs to paveicāt, mēs ar mīlestību varēsim teikt – godīgi, drosmīgi, gudri. Ja mēs kā partija varam pēc šīm trim mantlīnijām strādāt, tad mēs... Tas ir tāpat kā tās vērtības, tie pamatprincipi, kas turēs mūs pareizā virzienā un neļaus izdarīt nepareizos lēmumus. Mēs reāli varam izdarīt tās lietas, mēs varam atbrīvoties no visa tā pagātnes rēga, no tā drausmīgā mantojuma, no tās drausmīgās bagāžas, kas mūs velk lejā un neļauj attīstīties. Es ticu un esmu pārliecināts, ka mēs to varam izdarīt. Un tas nav sarežģīti. Tikai šī kombinācija. Godīgi, drosmīgi un gudri. Tikai tā var darīt lielas lietas. Godīgums kā pamats. Tā ir drosme darīt, jā. Un tā ir gudrība. Kas to visu sasaista. Tas šis būt godīgam, būt drosmīgam un gudram ir tas, kas 21. Gadsimtā Latvieti uz 100 gadiem nostabilizēs kā vienu no pārtikušākajiem Eiropas un līdz ar to arī pasaules nācijām.